Re, viss ēters ir te! Par sašķidrinātās dabasgāzes termināļa attīstīšanu Latvijā valdība lems nākamnedēļ. To šodien pēc valdību vedojošo partiju sanāksmes atklāja ministru prezidents Krišjāns Kariņš. Pirmo reizi kopš kara sākuma Ukrainā par šādu nepieciešamību koalīcija paziņoja vairāk nekā pirms 4 mēnešiem. Ilgais vērtēšanas laiks ir saistīts ar drošības pārbaudēm. Mēs valdībā pirms kāda laiciņa politiski lēmām, ka mums šajā virzienā ir jāvirzas, un uzdevu ekonomikas ministrijai izanalizēt un nākt ar savu priekšlikumu. Tai skaitā bija nepieciešams, ka mūsu drošības iestādes apskatīt situāciju arī no sava viedokļa un redzes punkta. Un mēs šodien vienojamies un plānojam, ka jaunedēļ valdībā mēs šo jautājumu skatīsim, ka ekonomikas ministrijai būs jau sagatavots redzējums un piedāvājums, kā mēs ar šo varam virzīties uz priekšu. Jūnija sākumā valdība uzdeva ekonomikas ministrijai padziļināti vērtēt divus dabasgāzes termināļu projektus – akciju sabiedrības Skulta LNG terminālu projektu Saulkrastos un Sija Kundziņa salas dienvidu projekts Rīgā.